No krievu valodas kā otrās svešvalodas apguves atteikšanās notiks pakāpeniski, un jau šobrīd palielinās interese par vācu valodu. Tomēr, lai pilnībā aizstātu krievu valodu, trūkst pedagogu. Tāpēc paliek aizvien vairāk to gribētāju, un viņi pārnāk arī semestra vidū, ne tikai semestra sākumā. Attieksme pret krievu valodu ir mainījusies karaziņā. Aicina saglabāt Pāles pamatskolu. Skolas slēgšana apdraudot Vidzemes lībiskā kultūras mantojuma saglabāšanu. Tā varētu būt šī te lībiskā odziņa, ko mēs vēlamies saglabāt šo te tradīciju gan bērnos, gan pieaugušajos. Varakļānos latgaliešu kultūras biedrību aktualizē latgaliešu valodas dzīvotspēju. Daļa saka, ka varētu būt, ka latgaliešu valoda kļūst par priekšmetu, tāpat kā angļu valoda vai latviešu valoda. Labvakar, skatītāji! Ir otrdiena, 23. aprīlis. Jūs skatāties RTV ziņas 9. Studijā Gunita Viziņa. Vācu valodai Latvijā ir senas saknes, un šīs valodas skolotāji Latvijā ir vairāk nekā spāņu, franču vai citu populārāko Eiropas valstu valodu pedagogu. Tukuma Raiņa valsts ģimnāzijā pašreiz vācu valodu kā otro svešvalodu apgūst vairāk nekā 100 skolēnu. Tomēr ar vienu skolotāju esot krietni par maz, lai pilnībā atteiktos no krievu valodas mācīšanas. Gatavas atbalstīt skolas pārejas periodā esot arī Vācijas vēstniecība un citas organizācijas, kas šonedēļ apmeklē vairākas mācību iestādes Latvijā. Turpina RTV žurnāliste Sandra Leitāne. Tukuma Raiņa valsts ģimnāzijas pamatakmeni 1927. Gadā ieguldījis toreizējais izglītības ministrs dzīvnieks Raiņas, kuram vācu valoda nebija sveša. Vācu valodas mēnesī aprīlī skolēni ar savas skolas vēsturi un ikdienu iepazīstina viesus no Vācijas vēstniecības. Skola ir ar mūzikas novirzienu, tāpēc spēlēšana un dziedāšana skolēniem šeit ir tikpat ierasta kā elpošana. Bet aizvien populārāk kļūstot arī vācu valodu. Šoreiz vācu valodu stundu gan vada atraktīvais mūziķis Jorans Štenhauvers, bet arī ikdienā 111 audzēkņi kā otro svešu valodu apgūst vācu valodu. Man bija klases, kurās bija 5-6 bērni, tagad vienā klasē ir 15-18 bērni, un tas skaitlis ir audzis pa 3 reizes, un tāpēc paliek aizvien vairāk to gribētāju, un viņi pārnāk arī semestra vidū, ne tikai semestra sākumā. Attieksme pret krievu valodu ir mainījusies karaziņā, un tāpēc, ka tas ietekmējis ir krievu valodu, tad arī vācu valoda ir tā, kuru mēs esam visu laiku, mums ir bijuši tikai divas izvēles. Un tagad viena izvēle tiek mazliet pastumta malā, tad otra valoda dabūna savu tā kā, kaut kādu plaukuma brīdi varbūt. Vācijas vēstniecības pārstāvi ir Gandrīti, kas izžet filmēšanas dienā abās apmeklētajās skolās interesi par vācu valodu pieaugot. Un ne tikai tāpēc, ka vācu valodai Latvijā ir senas saknes. In Österreich, Deutsch ist eine der offiziellen Sprachen in der EU. Vācu valoda piedāvā tiešām daudzas iespējas. Tās ir studija iespējas Vācijā, tās ir darba iespējas cilvēkam, kuram ir vācu valoda, ir lielākas iespējas. Un bez tam vācu valoda runā ne tikai Vācijā, bet arī Austrijā un Šveicē, tā kā vācu valoda pasaulē ir arī pietiekami stipri izplatīta. Oder zum Beispiel auch als Deutschlehrer. Līdzīgi kā Latvijā, arī Vācijā kā pirmā svešvaloda tiekot apgūta angļu valoda, bet otrās svešvalodas apguvēja izvēle esot daudz plašāk, piemēram, franču, itāļu un pat ķīniešu valoda. Arī Latvijā pašreiz tiek lēmts par iespēju skolēniem atteikties no krievu valodas kā otrās svešvalodas, tomēr daudzās skolās citu variantu nemaz nav. Arī Tukuma Raiņa valsts ģimnāzijas direktors stāsta, ka problēma ir svešvalodas skolotāju trūkumā, un ja visi skolēni izvēlētos mācīties vācu valodu, reāli tas nebūtu iespējams. Mēs šobrīd esam priecīgi, ka mums ir jauna, spēcīga vācu valodas skolotāja, un tādā veidā mēs esam pasargāti, un šobrīd jau bērni mācās vācu valodu. Protams, kā ar vienu vācu valodas skolotāju skolu ir par maz, mūsu vēlme ir spāņu vai franču valoda, līdz ar to, ja kāds mūs šobrīd dzird, mēs gaidām jūs skolotāju, spāņu vai franču valodas skolotāju.
Direktori gan atzīst, ka lielākās cerības esot atrast vēl kādu vācu valodu skolotāju nekā spāņu vai kādu citu Eiropas valodu skolotāju, jo, lai gan pašreiz mazliet piemirsta, vācu valodu skolās ir jau no 20. Gadsimta, un šādu pedagogu esot vairāk. Arī Vācijas vēstniecība un Gētes institūts Rīgā, kā arī citas vāciski runājošās biedrības, esot gatavs Latviju atbalstīt pārejas periodā, un jau šobrīd notieko dialogs ar Izglītības un zinātnes ministriju. Sandra Leitāna, Andris Pāns, RTV. Jāpiebilst, ka valdība šodien nolēma, ka no krievu valodas kā otrās svešvalodas apguves pamatizglītībā pakāpeniski atteiksies no 2026. 2027. Mācību gada. Pašlaik Latvijas skolēni no skolas gaita uzsākšanas kā pirmo svešvalodu apgūst angļu valodu, bet līdz ar sākuma skolas beigām sāk apgūt otro svešvalodu. Krievu valodu pēc Izglītības un zinātnes ministrijas rīcībā esošiem datiem kā otro svešvalodu apgūst gandrīz pusē Latvijas skolu. Daļā izglītības iestāžu netiek piedāvāta alternatīva krievu valodas apguvei. No 2026. 2027. Mācību gada skolām pamatizglītības pakāpē kā otro svešvalodu skolēniem pakāpeniski būs jāpiedāvā viena no Eiropas Savienības vai Eiropas ekonomikas zonas dalību valstu oficiālajām valodām vai svešvaloda, kuras apguvi regulē noslēgtie starpvaldību līgumi izglītības jomā. Krievu valodas starp šādām valodām nav. Manuprāt, tā ir ļoti būtiska ziņa mums visiem, ka mēs, kā Eiropas Savienības dalību valsts, runājam un mācamies un komunicējam tajās valodās, kādās arī mēs dzīvojam, tajā telpā, kādā mēs dzīvojam, un līdz ar to arī mācām mūsu bērniem tās valodas, kurās viņi varbūt vēlāk arī konkurētspējīgāki, zinošāki, un es ceru, ka līdzīgas izmaiņas mums izdosies panākt arī mūsu valsts un pašvaldību uzņēmumu vadības jautājumos, lai arī personāls, kas strādā mūsu šādu uzņēmumu vadībā, arī būtu tāds personāls, kas runā šajās valodās. Limbažu novada Pāles pamatskolā mācās tikai 59 bērni. Līdz ar to tai var draudēt daudzu mazo lauku skolu liktenis. Taču Pālē uzskata, ka šīs skolas pastāvēšanu nevar vērtēt tikai naudas izteiksmē. Atklātā vēstulē valsts augstākajām amatpersonām, ministrijām skolu saglabāt aicina arī Vidzemes lībiskās kultūrtelpas pārstāvji, uzsverot, ka šīs skolas slēgšana apdraud lībiskās kultūras mantojuma izpēti un saglabāšanu. Šo aicinājumu atbalsta arī 10 Limbažu novada domes deputāti. Pirms 88 gadiem uzceltā Pāles pamatskolas ēka ir viens no izcilākajiem 30. Gadu skolu celtniecības piemēriem, kas ir arī viens no aspektiem, kāpēc Pāles iedzīvotāji vēlas skolu saglabāt. Bet pats galvenais ir skolā iesāktais darbs, veidojot skolu kā vienu no Vidzemes lībiskās kultūrtelpas centriem. Viss sākās jau 90. Gados, kad mums ļoti aktīvi šeit darbojās mūsu vēsturniece. Vēstures skolotāji, novadpētniece Rasma Noriņa. Mūsu bērni brauca nometnēs regulāri uz Mazirbi. Lībiešu pēc taču nometnes tur tiek organizētas. Rasma sāka arī pētījums par lībiešu dzimtu vēsturi. Pāles pamatskolas skolēni piedalījušies arī lībiešu ābetes izdošanā, arī novadpētniecības darbā. Bet tagad, lai jaunieši varētu vairāk uzzināt par savas puses vēsturi, skolā ir iecerēta speciāla mācību programma, kas būs veltīta lībiskajām saknēm. Ja viss labi izdosies, tad jau nākošajā mācību gadā, sākot ar senu vēsturi, valodu varbūt, pat ja būs interesi, varam apgūt arī kaut ko no lībiešu valodas. Par visiem šiem dzimtu pētījumiem. Tā varētu būt kā šī te lībiskā odziņa, ko mēs vēlamies saglabāt šo te tradīciju gan bērnos, gan pieaugušajos un nest to tālāk pasaulē. Otrs ir tas, ka mazā skolā nevienmēr var tiešām teikt, kad ir slikta kvalitāte, jo šeit ir tiešām notiek ar bērniem individuāls darbs. Man ir divi bērni absolvējuši šo skolu un divi mācās. Jānis Barbals ir viens no Pāles iedzīvotājiem, kurš iestājas par skolas saglabāšanu un arī atzīst, ka nevar visas lauku skolas vērtēt vienādi. Mums ir individuāli pieeja bērniem. Mums ir viss tas, ko arī esmu iepazinies, esmu runājis ar Eiropas komisijas ekspertu grupas dalībniekiem, ka viņi jau gatavo rekomendācijas Latvijas skolām. Tas notiks šogad vai nākamgad, kur tieši arī izskata par bērnu labklājību, par bērnu labbūtību. Tieši šos aspektus par individuālo pieeju,
kam pievērš pastiprināt uzmanību jau šobrīd. Mūsu skolā viss tas ir, mēs esam vesels organismus. Ziņas faktus par šejienas lībiešiem un arī dzimtkokus glabā Pāles novada pētniecības muzejs. Aizdītajā gadā izveidot arī folkloras kopu, un te notiek arī lībiešu pēsteču saieti. Lai mēs to visu varētu nest tālāk un cilvēkos saglabāt to identitātes apziņu un saprašanu, no kurienes mēs nākam, nu kā bez jaunās paaudzes? Vidzemes lībiskās kultūrtalpas aicinājumu atbalsta arī 10 Limbažu novada deputāti. Lielākā daļa deputāti ir parakstījuši vēstuli, kur apņemās no savas puses finansēt šīs skolas uzturēšanu un ņemot vērā šo nozīmību, arī distanci un vispārējais, aicina arī Saeimu, ministrijas, arī prezidentam esam nosūtījuši no savas puses nodrošināt tātad pieejamības skola ar finansējumu pedagogiem. Bet katrā gadījumā mēs vēl ļoti ceram, ka varētu tieši šai skolai panākt šo te pieejamības statusu. Pieejamības statusu, kur ir cita kritērija. Vidzemes lībiskās kultūrtelpas atklātā vēstule ir ne tikai par Pāles skolas saglabāšanu, bet arī aicinājums izvērtēt citu mazo skolu, kas ir svarīgs vietējai kopienai likteni. Šis, var teikt, kultūrtelpas aicinājums ir arī vērsts attiecībā uz valsts šo te politiku, sevišķi fokusējoties uz šo te latviešu vēsturisko zemi likumu, kur kultūrtelpa ir nodefinēta kā tāda ļoti būtiska kultūras identitātes nesēja. Pāles pamatskolas likteni izšķirs tas, kāda būs atbilde no valsts puses. Gunta Matisona, Emats Masakovskis, RTV. Bet tagad par citām Latvijas aktualitātēm ziņās īsumā. Mēneša laikā pārtikas un veterinārais dienests pārbaudīs vairāk nekā 390 pārtikas tirdzniecības uzņēmumus. 40% gadījumu konstatējot pārkāpumus, kas galvenokārt saistīti ar patērētāju maldināšanu par produktu izcelsmes valsti, kā arī produktu kvalitāti. No veiktajām pārbaudēm 15% gadījumu patērētājiem nav tikusi sniegta informācija par preču izcelsmi vai arī tā bijusi maldinoša. 10% gadījumu konstatēts, ka norādītā izcelsmes valsts atšķiras no pavada dokumentos norādītās, bet 8% gadījumu izcelsmes valsts nebija norādīta preču pavada dokumentos. 15% gadījumu konstatēta nekvalitatīvu, bojātu un šķirai neatbilstošu augļu un dārziņu tirdzniecība. 4% fasātiem augļiem un dārziņiem bija neatbilstoši marķējums, bet 3% atklāti higiēnas prasību pārkāpumi. Visbiežāk pārkāpumi saistībā ar izcelsmes valsts norādīšanu konstatēti pārtikas veikalos, retāk tirgos un ielu tirdzniecības vietās. Turpmāk paredzēts noteikt stingrākas prasības darbiekārtošanas pakalpojumu sniedzējiem, teica Labklājības ministrijas izstrādātajā noteikuma projektā, ko šodien atbalstīja valdībā. Pēdējo gadu laikā būtiski mainīsies darbiekārtošanas pakalpojumu tirgus struktūra, komersantiem lielākoties piedāvājot darbspēka nodrošināšanas pakalpojumus, kuru ietvaros aktīvi tiek piesaistīts arī darbspēks no trešajām valstīm. Arī izsniegto licenču darbiekārtošanas pakalpojumu sniegšanai skaits ir trīskāršojies, vienlaikus vairāki licences saņēmēji darbību faktiski neveic, kas būtiski apgrūtina darbiekārtošanas pakalpojumu uzraudzības procesu. Turpmāk minētā kārtība noteiks, ka valsts nodeva darbiekārtošanas pakalpojumu sniedzēja darbības licences saņemšanai būs 500 eiro līdšanējo aptuveni 142 eiro vietā. Licences darbības termiņš būs 3 gadi, nevis bez termiņa, kā tas bija noteikts iepriekš. Valdība šodien atbalstīja satiksmes ministrijas sagatavotos noteikumus par bezpilota gaisa kuģu lidojumiem, lai uzlabotu lidojumu drošību, tostarp pilnveidotu bezpilota gaisa kuģu jeb dronu izmantošanas kārtību noteiktu lidojumu geogrāfiskās zonas un to pārvaldību. Līdz šim bezpilota gaisa kuģu geogrāfiskās zonas noteica Civilās aviācijas aģentūra, kuras kompetencē bija arī darbības uzraudzība šajās geogrāfiskajās zonās. Savukārt jaunie noteikumi nosaka valsts un pašvaldības institūcijām tiesības ierosināt bezpilota gaisa kuģu geogrāfisko zonu noteikšanu savā teritorijā, savukārt lēmuma pieņemšanas tiesības paredzot Civilās aviācijas aģentūrai. Bet valsts vides dienests aicina arī cilvēkus, kuri ar droniem fiksē vides pārkāpumus, ievērot visas nepieciešamās prasības, ar kurām var iepazīties Civilās aviācijas aģentūras informatīvajā materiālā. Pārtikas un veterinārais dienests piemērojas 700 eiro sodu suņu audzēta vai liela deviņzare par konstatētajiem dzīvnieku labturības prasību pārkāpumiem. Administratīvā pārkāpuma lietā pieņemto lēmumu persona var pārsūdzēt augstākai amatpersonai 10 darbdienu laikā no lēmuma paziņošanas dienas.
Jau ziņots, ka par dzīvnieku labturības prasību pārkāpumiem un ilgstošu konstatēto pārkāpumu nenovēršanu Pārtiks un veterinārais dienests 19. martā no dzīvnieku audzātavas Lieldeviņu Zari Bauskas novadā sāk izņemt suņus. Dienests konstatēja, ka dzīvnieki tiek turēti nepiemērotos apstākļos, nenodrošinot tiem pilnvērtīgu barību un brīvi pieejamu dzeramo ūdeni, dzīvnieku veselībai un dzīvībai drošu vidi un pieļaujot nekontrolētu to vairošanos. No dzīvnieku audzātavas tika izņemti 106 suņi. Ziņu turpinājumā stāstīsim vēl par šādiem tematiem. Liepājā būs jauni atkritumu izvešanas centrāži. Lai arī iepriekš pausta neizpratne jaunos atkritumu apsaimniekošanas līgumus, būs noslēguši jau vairāk nekā puse klientu. Neticamā ātrumā Talsos izveidojas sieviešu florbola komanda. Mēs tiešām gribētu, lai mēs varam atkal kāpt pa karjeras kāpnēm līdz tādai varbūt pirmajai līgai. Nu, tas tāds liels sapnis, ko gribētos piepildīt. Jau pēc dažām dienām 27. aprīlī atzīmēs Latgales kongresa dienu, un to sagaidot norisinās dažādi pasākumi. Tostarp Varakļānos Latgaliešu kultūras biedrība pulcēja interesentus uz fórumu, kurā aktualizēta arī Latgaliešu valodas dzīvotspēja, skatot tieši Varakļānu kultūru telpu. Plašāk turpina Tenis Bikovskis. Varakļānu devums Latgales kultūra vēsturē ir ļoti nozīmīgs. Šeit ir dzimis latgaliešu gramatikas autors Pēteris Strots, virkne rakstnieku un dzejnieku, sabiedriskie un politiskie darbinieki. Varakļānu novada vadība vēlas nākotni saistīt ar Madonas novadu. Tāpēc Latgales sabiedriskās organizācijas pauž bažas par latgaliešu valodas un latgaliskās kultūra vides saglabāšanu. Varakļānu vidusskolas skolēnu aptaujā secināts, ka jaunieši prot latgaliski, bet runā maz. Deinas Vilāne, kura veica aptauju, RTV uzsver, ka domas jaunieši vidū dalās, bet vismaz puse gribētu Varakļānu skolā apgūt latgaliešu rakstu valodu. Tā uz 50-50 varētu teikt, ka daļa domāja, ka mēs narunosim, tāpēc, ka vairāk jau runojam ar anglicismiem, bet daļa saka, ka varētu būt, ka latgaliešu valoda kļūst par priekšmetu. Tāpat kā angļu valoda vai latviešu valoda. Varakļānu vidusskolas 12. Klases skolniece Simona Pastere RTV stāsta, ka ģimenē runā latgaliski, bet skolā ar vienaudžiem latviešu literārajā valodā. Viņa neuzskata, ka latgaliešu kultūra telpa Varakļānos būtu apdraudēta. Es domāju, ka jā, tai būtu kāda viena stunda nedēļā. Es domāju, ka īto galvenais, lai jau nebūtu tāda... Varbūt tādā parasta, ka tu sēdī klausīs, bet ka tev tiešām ir jāizsaistās pašam, lai tās stundas būtu interesantas. Es domāju, ka arī apmeklētu, kāpēc gan nē. Varakļaunu fóruma pamatīdēja bija atkārtoti izglītot par latgaliešu valodas statusa un funkcionalitātes jautājumiem. Diskusijā piedalījās pazīstami latgaliešu literāti Valentīns Lukaševičs, Šilzes Perga, valodniece Ilga Šuplinska un jurists Cibuļs, bet pasākumu vadīja jurists Agris Bitāns. Jurists Cibuļs uzskata, ka valsts politika ir jāveido tā, ka katram bērnam Latgalē ir iespējas apgūt savu vectēvu valodu. Jā, konkrēti. Pirmīs, obligāts vajadzību priekšmets latgaliešu valodā visos latgaliešu skolos. Mēs labi zinām, ka viņš mazīs bērns pats labprotīgi iz pirmā klases skolu neies. Viņš ir jonovāt, ko saka, jo atsādu, no jām jo parodā, varu sakot, jo pispīšu. Latgaliešu kultūras biedrības mērķis organizējot diskusijas ir akcentēt arī šķēršļus, kas joprojām neļauj latgaliešu valodai atgūt savu dabisko attīstības gaitu izglītības un mediju sfērā. Latviešu vēsturisko zemju attīstības padomes loceklis Dainis Mertāns šajā pasākumā norādīja, ka latgaliešu valodas attīstībai pašlaik likumdevējs ir devis vislielākās iespējas, kādas vien pēdējo 80 gadu laikā ir bijušas, un lielā mērā daudz, kas ir pašu latgaliešu rokās. Savukārt Krustpils un Atašienes katoļu draudžu prāvests varakļānietis Viktors Naglis uzsver, ka baznīca ir tā vieta, kurā līdz pat Krustpilī tiek saglabāta latgaliešu valoda. Es nevaru izdomāties ar vecāku paudzi Krustpilī, pat Krustpilī, jā. Komunicēju un notiek te ikdienas komunikācija notiek latgaliešu valodā. Saimineica, piemēram, latgaliski runoja. Nu, piemēram, daudz cilvēki ir, kas iebraukuši tātad 50. 60. Gados Jākupilī dzīvot, tie, piemēram, no Rudzātim,
latgaliski runājam, nu, tie, kas ir no Ludzas puses, arī latgaliski runājam. Jāatzīmē, ka Varakļānu novada vadība vairāk kārt ir uzsvērusi, kā atbalsta latgaliešu valodas saglabāšanu novadā. Bet uz šo pasākumu neviens no domes pārstāvjiem ieradies nebija. Atzīmējot Latgales kongresa dienu, Latgaliešu kultūras biedrība un Latgales kongresa lēmumu izpildes padome, 26. aprīlī Latvijas Nacionālajā bibliotēkā rīkos diskusiju latgaliešu valoda medijos, kā arī attālinātas novadmācības stundas Latgales pedagoģiem un skolu audzēkņiem. Tenis Bikovskis, Lauris Aglinieks, RTV. Varakļānu novadu apvienos ar Madonas novadu. Šādu lēmumu šodien pieņēma valdība, skatot vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas sagatavotos grozījumus administratīvo teritoriju un apdzīvoto vietu likumā. Tomēr šie grozījumi vēl jāpieņem Saeimā. Varakļānu novads ir vienīgā pašvaldība, kuras apvienošana ar kādu no kaimiņu novadiem bija palicis neatrisināts jautājums kopš 2021. Gada, kad stājās spēkā administratīvi teritoriālā reforma. Kaut gan atbildīgā pašvaldību lietu ministrija, izvērtējot administratīvi teritoriālās reformas mērķus, plānoja Varakļānu novadu apvienot ar Madonas novadu, un šādu vēlmi vairākās aptaujās pauda arī novada iedzīvotāji, Saeima lēma to apvienot ar Rēzeknes novadu. Iepriekš arī Satversmes tiesa atzina, ka Saeimas lēmums neatbilst valsts pamatlikumam. Skatot likuma grozījumus ministru kabinetā, vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministre Inga Bērziņa no Jaunās vienotības sacīja, ka svarīgas ir ne tikai administratīvās robežas, bet arī savstarpējā sadarbība ar iedzīvotājiem, nevalstiskajām organizācijām, kaimiņu pašvaldībām. Paredzēts, ka likums stāsies spēkā šī gada 30. Jūnijā, lai regulētu Varakļānu novada pašvaldības un Madonas novada pašvaldības darba turpināšanu līdz 2025. Gada pašvaldību vēlēšanām. Bet nu pievēršamies tematam par atkritumu apsaimniekošanu. Tuvojas termiņš, līdz kuram visiem Liepājas un tās apkārtnes iedzīvotājiem un juridiskajām personām jāpārslēdz atkritumu apsaimniekošanas līgumi. Brīdī, kad publiskajā telpā parādījās jaunie atkritumu izvešanas cenrāži, daļā sabiedrības tie raisīja neizpratni, kāpēc atsevišķas pozīcijas pēkšņi izdalītas atsevišķi un kļuvušas par maksas pakalpojumiem. Šobrīd, spriežot pēc namu apsaimniekotāju sacītā vairumā gadījumu, šie jautājumi ar iedzīvotājiem jau izrunāti un problēmas neradīs. Plašāk Argots Pakauns no TV Kurzeme. Jaunie atkritumu apsaimniekošanas operātori cenrāži paredz, ka turpmāk nāksies piemaksāt par to, kas līdz šim tika darīts par velti. Piemēram, par durvju atslēgšanu, lai varētu piekļūt atkrituma konteineram, vai arī par to, ka konteineris tālu jāvelk. Komersanti uzsver, ka maksa par šiem pakalpojumiem līdz šim esot bijusi iekļauta tarifā. Savukārt tagad klientiem dota iespēja izvēlēties, panākt pussolīti pretim un ietaupīt, vai arī piemaksāt, ja šo darbu paveic operators. Vairāk nav skaidrs tieši par šīm te papildus maksām, kas līdz šim ir bijis par šīm te soda naudām, bet mēs jau iedzīvotājiem informējam, ka šis pakalpojums sadaļā ir tiešām brīvprātības izvēles formā. Mēs ļoti daudz adreses esam atrisinājuši un principā tāds vienošanās vispār nav nepieciešams. Dažās adresēs konteiners jāpārvieto mazliet tuvāk, dažās ir varbūt jāizliek no stāva dārā. Visus strīdīgos jautājumus un problemātiskās adreses atkrituma operatori šajās dienās arī izrunājuši ar lielākiem ēku apsaimniekotājiem, kuru pārziņā Liepājā ir kopumā turpat 800 dzīvojamo namu. Jaunliepājas un Karostas pusē mums ir 60 problemātiskās adreses, savukārt Vecliepājas pusē 65. No šīm te Jaunliepājas un Karostas adresēm mums vairs nav palikušas nevienas. Kas attiecās par Vecliepāju? Vecliepājas pusē ir mazliet sarežģītāka situācija, jo tiešām šī te vecā abūve, tas netik daudz varbūt attiecās uz daudzdzīvokļu mājām, cik uz veco apbūvi, kur tiešām tos atkritumu konteiners novietot tū brauktuvē nav iespējams. Kaut kādi 7-8%, kur mums dotē mirklī arī atkritumu izvedēji ir iesnieguši sarakstu, pa ko mēs diskutējam. Mēs vienojamies sākotnēji atkritumu izvedējiem, lai nebūtu papildus izmaksas tām mājām, mēs runājam, rīkojam pamazām sapulces, lai atrisinātu tās problemātiskās vietas. Pašvaldība un atkrituma apsaimniekotāji nešaubās par to, ka Gruža pilsētā arī turpmāk tiks izvesti no visām mājām, jo vairākums iedzīvotāju jau esot izpratuši situāciju. Es domāju, ka būs labi un 1. Maijs nenesīs kaut kāds brīnums, kad viss apstāsies.
viss pakalpojums tiks nodrošināts. 100 nebūs pilnīgi droši līdz 1. maijam, bet tā arī ir bijis iepriekšējo reizi, jo kāds nav mājās, kādam izved reizi mēnesī un uzspēs jau noslēgt arī pēc tam. Bet nu, jāsaka, ka jānoslēdz līgums tomēr ir, jo, ja līgums nav noslēgts, tad nu, šī adrese neparādās vispār sistēmā un operators nemaz nevar izvest. Jaunie līgumi par atkritumu izvešanu Liepājā un Dienvidkurzemes novadā jānoslēdz līdz 1. maijam. Šobrīd to paveikuši turpat 80% visu vides pakalpojumu grupas un Eko Baltijā vide klientu. Ārgots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme. Vien tikai pirms 3 nedēļām Talsos parādījās aicinājums atsaukties dāmām, kas vēlas pievienoties jaunai florbola komandai ar vai bez pieredzes. Izrādījās, ka klusībā to gaidījušas tik daudzas sievietes, ka komanda izveidojās zibenīgi. Un vēl vairāk, nu pat jaunā florbola komanda Talsi piedalījās savā pirmajā turnīrā, no kura māju pārveda bronzu. Plašāk stāsta Sanita Liepiņa no TV9 Pakalni. Neticami, bet šis ir tikai 3. jaunās florbola komandas treniņš. Šeit apvienojušās jauno florbolistu mammas, kas šo spēli grib iepazīt no citas puses, un arī dāmas, kas šajā sporta veidā atgriezušās pēc daudzu gadu pauzes. Es esmu arī sporta skolotāja un fitness treneri, tā kā man ir ļoti aktuāli visu laiku, visu veidu kustības, bet florbols ir pilnīgi citā līmenī. Ļoti daudz vajag tā kā ātrumu reakciju, izturību, visu. No dīvaini būt senioriem, veterāniem. Es par šo salikumu ļoti smējos, jā, kad seniors, veterāns. Mēs, protams, sevi tā neuzskatām. Uz laukumu paskatoties to, kā meitenes skrien un ar kādu deksmu viņas darbojās, tu nekad dzīvē nepateikti, ka viņas ir seniors. Tas esot tāpat kā braukt ar divriteni. Ja reiz esi iemācījies, arī tagad atliek tikai paņemt rokās nūju un jau zini, kas jādara. Man nekas nav aizmirsies. Varētu vienkārši labāk, ātrāk un tehniskāk visu to, bet iemaņas viss ir tās pašas. Ar katru treniņu sniegums paliek labāks, jā, es to varu teikt. Tas ir kā jebkurā sportā tehnika, kāda viņa ir iegūta. Treniņu laikā tāda viņa ir saglabājusies pārsvarā. Vienīgais, kas mums ir vajadzīgs, tā ir sadarbība mācīties un ātrums, protams, kas ir nepieciešams. Šobrīd komanda gatavojas savai pirmajai spēlei, kas tobrīd jau pēc pāris dienām. Tur gan gaidāmi papildspēki no citām pilsētām, un kamēr komanda vēl nav pilnā sastāvā, laukumā pievienojas arī pati treneri. Spēlētājs atzīst, ka citam vecumam ir arī cita domāšana. Tu daudz vairāk pievērš uzmanības detaļām, tu daudz labāk skaties, kā kurš spēlē. Arī nākot uz puišu spēlēm, atbalstot mūsu Talsu puišas spēlēs, ir tā, ka tu redzi, kā viņi kustās, kāda veidojās tās saspēles, kā tu veido to zīmējumu uz laukumu un tā tālāk. Tu momentā analītiskāk domā. Tad, kad mēs bijām jauns un maziņas, tad bija galvenais paspēlēt, iemest vārdus, tu ļoti individuāli to visu izvērst. Bet tagad ir daudz svarīgāk tā komandas spēle un to arī ļoti, ļoti var just. Talsi! Tas, ka jaunā florbola komanda izveidojusies sezonas noslēgumā nesot šķērslis. Dāmas treniņus turpinās, lai nākamajā sezonā būtu rezultatīva komanda. Šobrīd uz treniņiem reizi nedēļā nāk vidēji 10-15 spēlētājs, bet komandas cer, ka līdz jaunās sezonas sākumam pievienosies vēl interesentes, lai komandā būtu stabilas 15 spēlētājs un vēl rezerve. Mēs, protams, mērķiesim uz to, ka tas nebūs tikai atnāk paspēlēt vai uz kādām atsevišķām sacensībām, bet mēs tiešām gribētu lai mēs varam atkal kāpt pa karjeras kāpnēm līdz tādai varbūt pirmajai līgai. Nu, tas tāds liels sapnis, ko gribētos piepildīt. Es domāju, ka Talsi varētu kļūt par tādu florbola metropoli, jo mēs esam ļoti, ļoti spēcīgi, ļoti talentīgi, ļoti neatlaidīgi. Talsos ir vairākas florbola komandas dažādās paudzēs, un no arī dāmas florbola klubs Talsi paņēma savā paspārnē, lai kopīgiem spēkiem veidotu vienotu florbola kopienu. Sanita Liepiņa, Tereza Matisone, TV9 Pakalne. Paldies, ka skatījāties! Turpinājumā vēl laika prognoze, bet uzreiz pēc tam raidījums mājā un sētā. Novēlu patīkamu skatīšanos un uz tikšanos! Panzilān mazina dedzināšanas sajūtu aiz krūškaula un skābu garšumu te tikai viena tablete dienā. Uguns rēku dzīsīs. Panzilān.
Naktī būs neliels mākoņu daudzums bez nokrišņiem. Vietām migla. Pūtīs dienvidu austrumu vējš 0 līdz 5 metru sekundē. Minimālā gaisa temperatūra plus 2 mīnus 1 grāds. Dienā sākot no valsts dienvidaustrumiem debesis aizklās mākoņi un vietām uzlīs. Pūtīs austrumu dienvidu austrumu vējš 1 līdz 6 metru sekundē. Maksimālā gaisa temperatūra dienā plus 4 plus 10 grādi. Rīgas līča piekrastē plus 7 grādi. Ceturtdien un piektdien būs apmākušās debesis, bieži gaidāms lietus, vējš atkal kļūs brazmēnāks, tomēr temperatūrai būs tendence nedaudz paaugstināties. Vidējā gaisa temperatūra turpmākajās dienās plus 4 plus 14 grādi, bet naktīs termometra stabiņš noslīdēs plus 2 plus 7 grādu robežās. Panzilān mazina dedzināšanas sajūtu aiz krūškaula un skābu garšumu te tikai viena tablete dienā. Uguns rēku dzīsīs. Panzilān!